Izrādās, ka es šitādu neesmu dzēris. Ot neesmu. Mieti teica, ka garšīs. Jā, un sieva tieši tāpat tās. Es esmu dzirdējis, ka viņš garšīgs neizdzēris arī. O, smaržo labi. Jā. Nu, ko? Man palika viens gabaliņš. Nu, kā tu pa sauso? Nu, nevar tik pa sauso, vai ne? Tā. Nezinu, šitam kom, cik daudz šitā būs normāļi. Cik jau saka, uz pusi vajag? Man nē, man tomēr patīk tā maigi, lai ir. Jā, tā kā. Man tādi pīrāgi. Jūsu Voltu reklamē. Telzāra. Jā, mēs skatāmies latviešu televīziju. Caur lietuviešiem. Tā kā vēl tādi pīrāgi. Nu, ko? Viens tests. Šitas garšīgāks. Tomēr. Mhm. Viņš nav slikts, bet viņam pilnīgi savādāk garša. Johnny Walker. Tā kā, kaut kā tā.